Pavasaris ir tas laiks, kad gaisā vēl joprojām virmo visdažādākie vīrusi. Un, protams, mēs katrs vēlamies pasargāt sevi un savus tuvākos no tiem. Tādēļ ir laiks arī padomāt par imunitāti un tās stiprināšanu. Viena no atbildēm uz jautājumu, kas ir mīlestība, ir patiesas rūpes un atbildība. Arī rūpes par savu un tuvāko veselību. Izrādi savu mīlestību ar Latvijā izgudrotu preparātu glikamūnu. Glikamūna ir Latvijā radīts organisma imūnsistēmu aktivizējošs preparāts, kas jālieto dažādu vīrusu saslimšanas laikā, kā arī efektīvai imūnsistēmas stiprināšanai. Glikamūnu unikālu citu preparātu starpā padara unikālā aktīvā viela Vitaexim. Ar īpašu tehnoloģiju iegūtie dabīgie pienskābo baktēriju glipopeptīdi, kas aktivizē organisma imūnsistēmu. Lietojot preparātu, glikopeptīdi nepastarpināti nonāk asinsrites sistēmā. Tādējādi organismam nav jātērē lieki resursi pienskābo baktēriju šķelšanai zarnu traktā un glikopeptīdu izdalīšanai no tām. Īpaši nozīmīgi tas ir smagu saslimšanu gadījumos, kad imūnsistēma ir novājināta. Preparāta aktīvā viela Vitaexim aktivizē fizioloģiskos procesus un nodrošina 8 svarīgākās neaizvietojamās aminoskābes organismā. Preparāts glikamūna lietojams dažādu vīrusu saslimšanu laikā, kā arī veselības profilaksei.